Re, viss ēters ir te! Pieniepirkuma cenas Latvijā dramatiski kritušās, janvārī pat par trešdaļu. Tāpēc daudzas mazās piena saimniecības ir vai no uz likvidācijas sliekšņa, vai arī nopietni pārdomā savu turpmāko darbošanos nozarē. Pērn pat 400 Latvijas saimniecību atteikušās no piena ražošanas. Govs un tehnika lielākoties tiek pārdota poļu uzņēmumiem, kuri ir vieni no lielākajiem piena piegādātajiem Latvijā. 20 pienu govju turētājs Modris Pīpiņš šajā nozarē darbojas jau 14 gadus, bet tagad vadzis ir trūcis, redzot izmaksas un ieguldīto darbu, viņš gatavs padoties. Katru mēnešu ienākumu, tas ir visi bērni ir izskoloti un izlaisti, un praktiski, kā jums ir alga mēnesī, tā mums ir tas piens, ko mēs pārdodam, kur katrs mēnesis saņem noteikti naudas summu. Cena kritusies 10 centi no decembra. Nu, tas ļoti ietekmē. Nu, un ja tā naudas summa paliks tik maza, ka vairs neseks izdevums, nu tad skaidrs, nu tad tas tā nozara ir jālikvidē. Nu. Aptuveni 2/3 svaigpiena apjomu Latvijā nodrošina ģimenes saimniecības. Ražošanas cenu sadārdzinājums, mainīgās iepirkuma cenas daudzām saimniecībām ir bijis liktenīgs. Ka mūsu saimniecības likvidējās, kam viņi pārdot šīs govis Polijai. Ar visām iekārtām, ar visiem dzasātājiem, atbrauc paņem. Tad man ir jautājums, ko domā mūsu valdība. Tīrs piemērs, uz 1. novembri bija 400 saimniecības likvidējušās, tas vairāk kā 4000 govis. Es domāju, pēc šī krituma, ko tagad saņems janvārī zemnieki, nu, jūs saprotat, reakcija būs ļoti skarba. Varbūt es skarbi pateikšu, bet realitāte, ja man ir 130 biedri, es domāju, ka 50% aizies no tā visa. Jo nu, cilvēkam nolaižās rokas. Kopš 2015. Gada piena lopkopības nozarē esošo saimniecību skaits ir samazinājies divkārt un turpina samazināties ik gadu. Piena kooperatīvu šī tendence satrauc, kamēr zemkopības ministrija norāda. Tā esot normāla tirgus pārorientācija. Ja mēs skatāmies ilgākā termiņā, tad tas tā notiek, kad notiek strukturālās pārmaiņas. Ne tikai piena lopkopības nozarē, bet arī citās lauksaimniecības nozarēs notiek pārkārtošanās. Zemkopības ministrija šobrīd vēl tikai apkopo datus par cenu kritumu janvārī, lai lemtu par turpmākajiem soļiem. Šobrīd iespējams, ka nekādi pasākumi nav nepieciešami, jo tikko gada beigās lauksaimnieki saņēma nozīmīgu ienākumu atbalstu jau. Tāpat arī piena lopkopības sektoram ir nozīmīgs saistītais atbalsts no tiešajiem maksājumiem paredzēts. Vairāk kā 244 eiro uz par vienu slaucamo govi. Piensaimnieki gan saka, skaitļi kopumā izklausās labi, taču līdz gala patērētājiem, mazam piena ražotājiem, nonāk maza nauda. Jo tās subsīdijas jau dala visiem. Viņi iedod pa govi 5 eiro. Lielajam jā, lielajam ir 1000 govis. Viņam tā cipars ir kaut kāds, man ir 20 govs, man tas 100 eiro pilnīgi neko nedod. Vēl viens smags aspekts, par ko piensaimnieki baidās runāt publiski, tiek pieļauts, ka pieniepircēji mākslīgi sit zemē cenas. Pirms tam savstarpēji vienojoties par to, ties neviens no piensaimniekiem nav pret šo vērsties tiesību sargājošajās iestādēs, jo pirmkārt baidās par savu saimniecības nākotni un otrkārt arī pierādījumu nēsot. Iveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.